Sveicināti, dāmas un kungi! Liels prieks būt šeit šodien kopā un dalīties pieredzē. Šodien prezentācijā izskanēja, kad mums ir saprātīgi jārīkojās ar resursiem, lai nodrošinātu tos nākošajām paudzēm. Tad jautājums ir jums, vai pasaules iedzīvotāji šobrīd rīkojās saprātīgi ar resursiem? Minēšu vienu būtisku faktu. Līdz augusta beigām tika patērēti visi šīs pasaules atjaunojamie zemes resursi. Un faktiski šodien mēs dzīvojam uz kredīti. Bet runāju par ilgtspēju lielākā vai mazākā mērā. Ilgtspējas jautājums ir aktuāls katram no mums. Mēs valsts nekustamā īpašuma ilgtspēju izmantojam, esam integrējuši mūsu uzņēmuma ikdienas darbībā, lai samazinātu mūsu negatīvo ietekmi uz vidi, lai veidotu atklātu, godīgu, iesaistošu darba vidi un arī, lai mūsu procesi uzņēmumā būtu skaidri un pārskatāmi. Ceļš bija apzināts uz ilgtspējību. Viss sākās 2018. gadā, kad uzņēmums izstrādāja jaunu stratēģiju, un kuru mēs definējām atbilstoši OECD vadlīnijām mūsu ilgtspējības mērķus. Attiecīgi šodien esam gandarīti par to, kad esam sasnieguši platīnu, un mūsu mērķis ir šo ceļu turpināt, ceļu uz izcilību. Esam arī gadu atpakaļ atjaunošu mūsu stratēģisko mērķi. Mēs, kā uzņēmums, mūsu pamatdarbību nemainam, nodarbojamies joprojām ar nekustamiem īpašumiem, īpašumu pārvaldību, īpašumu attīstību, bet mēs jaunajā stratēģijā būtisku lomu, jeb virzienu esam piešķīruši, kā mēs daram lietas. Un mēs gribam, un esam to integrējuši arī mūsu stratēģijā, darīt inovatīvi, darīt ilgtspējīgi, darīt drošāk, un ne tikai to esam ierakstījuši stratēģijā, bet konkrēti arī definējuši sasniedzamos finanšu rādītājus. Konkrēti ir 5 uzņēmumā un nefinanšu rādītāji 19, kur ir konkrēti noteikts, ko mēs gribam sasniegt, par cik samazināt CO2 izmešus un tā tālāk. Mūsu darbības modelī ilgtspējības 3 pamatprincipi ir definēti, un vienlīdz mēs piešķiram tiem nozīmi gan vides aspektiem, gan sociālajiem, gan arī pārvaldības modelim. Ja mēs runājam par nekustamu īpašumu pārvaldību, mums ir noteikta stratēģija, kādā veidā mēs strādājam. Katru nekustamu īpašumu, kas mums ienāk mūsu portfelī, mēs vērtējam, kas būs, kāda ir nākotnes perspektīva šim īpašumam, vai to ir potenciāli vajadzība pielāgot valsts pārvaldes funkcijai un cik resursu būs nepieciešams investēt šai pielāgošanai. Uz šodienu mūsu nekustamā īpašuma portfels sastāda pāri 400 nekustamie īpašumi, kas iekļauj sevi pāri 1000 ēku. Portfels sadalās 3 būtiskākajās kategorijās. 70% tas ir pamatportfels, kas ir nepieciešams valsts pārvaldei, funkciju veikšanai un būs nepieciešams nākotnē. Aptuveni 15% ir aktīvu portfels, tie ir īpašumi ar nākotnes potenciālu, ko varētu attīstīt valsts pārvaldes funkciju vajadzībām, un 15% tie ir tie īpašumi, kas nav nepieciešami, un mēs neredzam tādu nepieciešamību nākotnē. Un šos īpašumus vai nu mēs sakārtojam, vai visdrīzāk mēs dodam iespēju šiem īpašumiem atgriezties privātajā sektorā un dot jaunu attīstības cēlienu. Runājot par ilgtspējīgu darba vidi, šodien arī izskanēja šī tēma. Mēs sākām ar sevīm, ar valsts nekustamiem īpašumiem. Iepriekš mēs strādājām 3 dažādās adresēs pilsētas centrā, centralizējāmies vienā adresē 2019. Gada beigās, radījām aktivitātēs bāzētu biroju, kur nevienam nav kabineti, arī valdes locekļiem. Un tādā veidā mēs spējām efektivizēt izmantojamās telpas, samazinājām izmantoto platību no 16 uz 10 kvadrātmetriem, un tas ir rezultējies šo gadu garumā vairāku miljonu eiro ietaupījumā.
Pie šā neapstājamies. Pagājušajā gadā, izmantojot mūsu starptautisko pieredzi, mūsu pašu pieredzi šeit Latvijā, esam arī izveidojuši publiskā biroja izveides vadlīnijas, pieejams dokuments mūsu mājaslapā, kur katrs var ieskatīties, kādā veidā plānot un izveidot nākotnes biroju savām vajadzībām. Sākot ar telpu plānošanu, drošību, energoefektivitātes jautājumu risināšanu, neizmantoto telpu, ko ar tām darīt. Šie jautājumi ir aptverti detalizēti šajā dokumentā. Un uz šodienu mums ir 2 nozīmīgi projekti valsts pārvaldei. Mēs ar prieku varam paziņot, ka decembra sākumā tiek atklāts pirmais kopstrādes birojs valsts pārvaldei reģionā, Cēsīs, un šis ir koncepts, ar ko mēs sākam un turpināsim attīstīt arī visā Latvijā. Un otrs projekts, kas ir nozīmīgs, ir centralizācijas projekts Talēs ielā 1, kur ekonomikas ministrija ar sev pakļautību esošām iestādēm centralizēsies no 7 adresēm vienā. Tādā veidā efektivizējot savus darba procesus un iegūstot mūsdienīgu darba telpu. Ja mēs runājam par attīstības projektiem, par būvniecību, arī šeit iespējas ir daudz. Izaicinājumi visai nozarei ir CO2 samazinājums, ir noteikts regulējums, kas nāks spēkā, nozarei jāpielāgojās. Mēs savos projektos no šī gada esam sākuši pielietot ilgtspējības būvniecības prasības. Tas ir dokuments, ko mēs paši esam izstrādājuši, ņemot vērā labāko Eiropas praksi, esošos certifikātus LEED, BREEAM un tā tālāk, adoptējot šo pasaules praksi mūsdienu vajadzībai un Latvijas likumdošanai. Un, attiecīgi, šīs prasības mēs izmantojam esošajos projektos, kas ir virs 1 miljona eiro, un kurus mēs turpināsim arī nākošajos gados. Vēl viena aktuāla tēma ir otrreizēja materiāla pārstrāde. Redzam te skaistu bildi no Rīgas pils, un sevišķi vecu, senu ēku renovācijā ir lieliska iespēja izvērtēt, kurus tad materiālus var izmantot otrais un atgriezt šo dzīvību. Un vairāk elementi tika izmantot Rīgas pils gadījumā, tai bija jumta, senais pārsegums, no tā tika izgatavotas mēbeles, vecās grīdas tika atjaunotas, no vecām koka sijām tika izgatavot soliņi, un tas ir labs piemērs, kādā veidā tad mēs piešķiram vērtību un ilgmūžību jau izmantotajiem materiāliem. Un visbeidzot arī attīstības virzienā mēs strauji virzamies digitalizācijā, kas arī ļauj samazināt mūsu ekoloģisko pēdu, un faktiski visus projektus, ko mēs realizējam, jau šodien mēs realizējam saucamajā digitālajā brālī, un uz papīra vairs netiek realizēti un gatavoti projekti. Tādā veidā mēs samazinām izmantotā papīra daudzumu un efektivizējam gan kvalitāti, gan arī procesus, ieviešot jebkuru būvniecības projektu, gan jaunbūvis, gan arī renovācijas. Drošība. Drošība ir viena no mūsu vērtībām. Mums bija diskusija kolektīvā par to, kas ir drošība, kā mēs gribam ar to strādāt tālāk, un 22. gadā mēs lēmām, ka drošība un veselība ir vērtības, kuras mēs vēlamies stiprināt. Mēs esam tās definējuši kā mūsu vērtības, un ir noteikts aktivitāšu plāns, kādā veidā tad mēs iesaistam mūsu darbiniekus un iedzīvinam šīs vērtības dzīvē. Mērķis atkal ir vienots, aptuveni par 2-3 reizes vairāk negadījumu notiek tieši ar būvniecību saistītos procesos. Un tādēļ mēs vēlējamies dot vairāk nekā likumdošana nosaka un definējām noteiktus kritērijus un mērķus, ko tad mēs vēlamies sasniegt. Respektīvi, tas ir, mēs esam papildus ieviesuši darba drošības ISO certifikāciju mūsu procesiem, kā mēs strādājam. Mēs esam papildinājuši līgumus, konsultējam būvnieku pirms būvdarbu uzsākšanas, identificējam riskus pirms būvdarbu uzsākšanas, kontrolējam, kas notiek būvlaukumā procesa gaitā. Esam definējuši arī darba drošības uzticības personas uzņēmumā, ar ko var aprunāties jebkuru bažu gadījumā, bet ne tikai par darba drošību.
un tā ir virkne pasākumu kopumu, veidojot drošu un veselīgu kultūru uzņēmumā. Mūsu vērtība ir mūsu darbinieki, mēs esam pāri 400 darbiniekiem uzņēmumā. Ir virkne aktivitātes, kādā veidā mēs iesaistam mūsu darbiniekus, dodam iespēju mācīties klātienē, attālināti, papildināt gan praktiskās, gan profesionālās zināšanas, strādājam, lai mūsu atalgojuma sistēma ir līdzvērtīga, dodam iespējas vienādi gan sievietēm, gan vīriešiem, un arī esam pagodināti, kad ārējie eksperti ir novērtējuši to, ko mēs darām, esam ģimenei draudzīgs uzņēmums, un arī Sabiedrības integrācijas fonds ir atzinīgi novērtējis tas, ko mēs darām un kādā veidā mēs darām, un esam noturējuši zelta godalgu, kā jau piemirst, kāda bija godalga, kurā kategorijā, bet jebkurā gadījumā lepojamies ar to, ko mēs darām, kā mēs darām, un ārēji eksperti to novērtē. Ilgtspējīga pārvaldība, arī šī tēma mums uzņēmumā bija, ir aktuāla, mērķtiecīgi mēs esam gājuši uz priekšu, lai uzlabotu mūsu pārvaldības modeli un apzināti arī veicām auditu mūsu procesiem, kādā veidā mēs strādājām, ieviesām ceļa karti vairāku gadu garumā, lai uzlabotu šo pārvaldības modeli atbilstoši OECD vadlīnijām. Šeit arī bija dokuments no Tieslietu ministrijas izstrādāts Baltijas korporatīvā pārvaldības institūta palīdzību mums palīdzēja. Un tas ir rezumējies arī ar atzinīgu vērtējumu. Esam pagodināti, ka esam sasnieguši 100 punktu novērtējumu korporatīvās pārvaldības indeksā, top 101 uzņēmumu vērtējumā. Un arī esam 5. vērtīgākais valsts uzņēmums. Izaicinājums ir turpināt augt, noturēt to, ko esam sasnieguši. Tas bija īsts stāsts, ko mēs darām, kāds ir mūsu ceļš ilgtspējības kontekstā. Aicinu jebkuru interesantu iepazīties, visi dokumenti, mūsu projekti, ko mēs darām ilgtspējas aspektā, ir pieejami mūsu mājaslapā. Mēs esam atklāti tajās darbībās, ko mēs veicam, un arī ar lielu prieku arī dalāmies ar nozares spēlētājiem, ar mūsu iesaistītajām pusēm, un labprāt palīdzēsim jums ar padomu jebkurā brīdī. Paldies!